Alfreds Šnitke, 1988. gads. Ir uzrakstīts darbs, koncerts klavierēm četrrocīgi un kamerorķestrim. Darbs veltīts divām izcilām krievu pianistēm – Viktorijai Posņikovai un Alfreds Šnitke kundzei Irīnai Šnitkei. 27 gadus vēlāk, 31. oktobrī Lielajā ģildē, šis darbs izskanēs Elīnas Bērtiņas un manas izpildījumā divu liepājnieču lasījumā kopā ar Andru Pogu un Sinfonietta Rīga. Šis ir stāsts pasaulē par pasauli caur ārkārtīgi fantastisku, talantīgu komponista personīgo prizmu. Atcerēsimies, ka 1985. Gadā Alfredam Šnitkem bija insults un pāris mēnešus viņš pat atradās komā. Un tad, kad viņš pēc šīs slimības atgriezās, tā teikt, mājās un turpināja komponēt, viņš saprata to, ka viņš ir pasaules pilsonis un ka viņš nepieder ne Krievijai, ne Padomju Savienībai, bet viņš pieder pasaulē un viņa idejas, viņš vēlējās no tām vairs nekautrēties. Viņš vēlējās par tām stāstīt publikai, stāstīt auditorijai un bieži vien viņa mūzika tiek saukt arī kā kliedziens klusumā. Kliedziens, kas netiek iesaiņots nekādā konkrētā stilistikā. Viņš arī visu savas komponēšanas laikā ir eksperimentējis ar stiliem un ar kompozīcijas tehnikām. Tas ir tīri tādas atkailināta mūzika bez tāda iesaiņojuma, absolūti tieša valoda. Abi solisti kopā ar orķestri ir nevis kā kontrasti, kas veidojas, nevis kā varbūt konkurenti, bet drīzāk kā izpildītāji, kur īstenībā pauž vienu ideju. Tāpat pianisti pie vienām klavierēm viņi necīnās, kurš ir varbūt labāks un kurš ir spilgtāks, bet tieši viņi papildina viens otru. Prieku rakstīt mūziku jūs ļoti labi dzirdēsiet Itāļu simfonijā. Arī forē, svīta, maskas un bergamaskas. Tas ir tāds kā veltījums 19. Gadsimta galmam, salonam, tādā, kas varbūt ieved tādā skaistā, šarmantā virpulī.